Re, viss ēters ir te! Tā ir mūsu valsts vizītkarte, kas nedara godu. Par stihiskām izgāstuvēm atpūtas vietās un ceļmalās ir sašutuši iedzīvotāji Latgalē. Jau vairākus gadus atkritumu kalni veidojas gan stāvlaukumā pie Koša ezera blakus autoceļam A6, gan arī citviet Latvijā. Izskan pat pieļāvums, ka vienīgais risinājums būtu konteinerus noņemt un stāvlaukumu slēgt. Pudeles tur, bērnu rati. Kas vēl tur var redzēt, ir čemodāns. Tur ir tādām kaudzēm, un tas viss iet pa gaisu, pa ceļu, tie plēves, maisi. Tā emocionāli paredzēto stāvvietā pie Koša ezera stāsta jēkabpilietis Guntars. Aplūkojuši fotogrāfijas, dodamies uz notikuma vietu Līksnes pagastā netālu no robežas ar Lietuvu. Nu, takoja pa darogi mala viešu. Darogi čistie, krasīvie. Ko tādu pa ceļam maz esmu redzējis. Ceļi ir tīri, skaisti, lai kur es arī brauktu, uz Liepāju vai Rīgu, bet šeit pastāvīgi atkritumi ir. Starp Smolensku un Maskavu šādu vietu arī pietiek. Tie ir 60 litru maisi, tos kā svetus šeieni, droši vien vietējie. Tu te izmies nav nasiļienie. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi šogad vien 5 mēnešu laikā atkritumu apsaimniekošanai iztērēja vairāk nekā 400 000 eiro. Salīdzinoši pērn visa gada garumā tam bija nepieciešami 350 000, lai arī monitorings konkrēti par reģioniem nav veikts, pēdējā laikā atkritumu daudzums ceļmalās un stāvvietās audzis visā Latvijā. Tur, kur ir lielāka satiksmes intensitāte, tur arī parasti tas ir vairāk un arī, kur varbūt apdzīvotās vietas kaut kur tuvumā. Pats Koša ezers mums gandrīz katru gadu viņš ir aktualitātēs. Ir palielinājies iedzīvotāju sūdzību skaits. Ir pieaudzis atstāto atkritumu maisu skaits autobusu pieturās. Iedzīvotāji un viesi uzskata, ka situācija mainītos, ja pēc iespējas ātrāk sāktu darboties depozīta sistēma. Problemātiskākajām stāvvietām ieviestu maksu vai caurlaides, vairāk izmantotu ne tikai informatīvas zīmes, bet arī video novērošanu, paaugstinātu sodus, kas jau tagad var sasniegt pat vairākus 100 eiro. Ko darīt? Kas to lai zina? Cilvēkus, kas ar to nodarbojas, ir par vēlu audzināt. Tikai kontrole, ķert un sodīt. Savukārt valsts ceļi no 197 stāvlaukumiem 20 jau ir slēguši. Vēl daudzos noņemti visi atkritumu konteineri. Fizisks līgums. Fizisks šķērslis, kas neatstāja iespēju šos atkritumus atstāt, ir tas labākais veids. Līdz ar to, protams, te ir liela nozīme arī mūsu pašu kā cilvēku atbildībai. Vienkārši tas nav godīgi, jo tiek tērēta valsts nauda un par šiem līdzekļiem varētu salabot kādu vēl kādu ceļu. Ja tendence nemainīsies, uzņēmums Latvijas valsts ceļi apsver iespēju organizēt vidē draudzīgu kampaņu, gan arī rast jaunas idejas sadarbībā ar dabas aizsardzības iestādēm un pašvaldībām. Ausma Sprukta, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales regionālā televīzija.